Sveiks! Man ir liels prieks, ka esi izlēmis ieskatīties minisērijās GraphQL no nulles līdz ekspertam. Neatkarīgi no tā, vai tu esi pieredzējis, jeb arī tikko sācis apgūt webizstrādes pamatus, šis kurs tev palīdzēs apgūt GraphQL un veidot ātrākus, efektīvākus un daudz saprotamākus risinājumus. GraphQL tāpat ir pieprasījis darba tirgu, līdz ar to tas būs ļoti labs ieraksts tavā CV. Šajā minisērijā tu iegūsi vienkāršotu ieskatu GraphQL ekosistēmā un no kādiem komponentiem tā sastāv. Tas tev palīdzēs pilnvērtīgāk saprast nākamās minisērijas, kurās mēs uzbūvēsim serveri uz GraphQL bāzes. Specifikācija. Specifikācija vienkāršā valodā ir dokuments, kas apraksta veidu, kā sistēmai jādarbojas, iekļaujot dažādus noteikumus, standartus un prasības, lai nodrošinātu vienotu un efektīvu funkcionalitāti. GraphQL specifikāciju sākotnēji izstrādāja Facebook inženieri iekšējām vajadzībām, bet vēlāk, redzot tās lielo pozitīvo pienesumu, 2015. gadā padarīja to publisku. Facebook centās atrisināt problēmas, kas saistītas ar datu pieprasījumu optimizāciju tīmekļa lietotnēs. Izmantojot tradicionālo REST API pieeju, tāpēc, ka serveris atbildes dati ir fiksētas formas, bieži rodās situācijas, kad aplikācijai vai tīmekļa lietotēji nākas pieprasīt pārāk daudz datu, kurus tā nemaz nevajag. Tas nevajadzīgi noslogo serveri. Tāpat, izmantojot REST API, bieži atbildē nav pietiekami daudz datu, un tad ir nepieciešams veikt otru pieprasījumu serverim, kas liek lietotājiem ilgāk gaidīt uz atbildi. GraphQL tika radīts, lai risinātu šīs problēmas, ļaujot klientam precīzi definēt, kādus datus tiem nepieciešams un saņemt tikai tos. GraphQL specifikācija nav piesaistīta nevienai specifiskai programmēšanas valodai. Tā ir universāla, un to iespējams implementēt dažādās valodās. Šajās minisērijās mēs fokusamies uz Node.js implementāciju, kas ir veikta ar biblioteku GraphQL, citu starpā pazīstam arī kā GraphQL.js. Taču labi atcerēties, ka GraphQL ir populārs un pieejams teju ikvienā programmēšanas valodā, kurā iespējams veikt web izstrādi. GraphQL.js. GraphQL.js ir centrālā NPM biblioteka Node.js vidē, kas realizē GraphQL specifikāciju. To izmanto gandrīz visi frameworki, tādi kā GraphQL Express, Apollo Server un citi. To oriģināli izstrādāja inženieri no Facebook, bet tagad tiek uzturēta ar aktīvu atbalstu no GraphQL kopienas un Linux Foundation. Biblioteka nodrošina pilnvērtīgu GraphQL serveru funkcionalitāti, kas iekļauj schēmas definēšanu no teksta, vaicājuma apstrādi, kā arī ieejas un izējas datu validāciju. Tādējādi atvieglojot dažādiem frameworkiem implementēt GraphQL specifikāciju. GraphQL API servera implementēšanai paredzētu biblioteku salīdzinājums. Atlikušajā video daļā mēs iegūsim ieskatu par vairākām populārām bibliotekām, ar kurām tu vari uzbūvēt GraphQL API serveri. Visas no šīm bibliotekām, kuras tu apskatīsim, ir balstītas uz jau minēto GraphQL.js biblioteku, kuru pašu mēs savukārt dziļāk apskatīsim vienā no nākamajām sērijām. Katra no šīm bibliotekām ir ar savām priekšrocībām un piemērotību dažādiem lietošanas scenārijiem. GraphQL HTTP. GraphQL HTTP no koda viedokļa ir viegls un salīdzinoši vienkāršs veids, kā integrēt GraphQL dažādos web serveros. Tu vari domāt par šo biblioteku kā par adapteri starp GraphQL implementāciju un tavā projektā izmantoto web serveri. Tas atbalsta tevi visus populārākos web serverus uz Node.js bāzes, tā skaitā Express.js, Fastify un HTTP. GraphQL HTTP ir īpaši piemērots maziem un vidēji lieliem projektiem, kur nepieciešama ātra un vienkārša GraphQL integrācija. Apollo server. Apollo serveri izstrādā kompānija Apollo. Viņi piedāvā veselu ekosistēmu darbam ar GraphQL. Šis ir ļoti populārs un spēcīgs GraphQL servera risinājums ar bagātīgu funkcionalitāti. Piemērots lielām un sarežģītām lietotnēm. Piemēram, ja jums ir microservices, tad izmantojot Apollo Federation, iespējams efektīvi vienu vietu no dažādiem servisiem sasaistīt datus jēgpilnā veidā un iegūt tos no klienta lietotnē ar vienu pieprasījumu. Apollo GraphQL ekosistēmā tāpat ietilps rīki, kas paredzēti kešatmiņai, veiktspējas uzraudzībai, autentifikācijai, autorizācijai, reālaika ziņu apmaiņai un daudziem citiem.
Jāatzīmē, ka liela daļa no Polo piedāvātā funkciju klāsta ir bez maksas un pieejama ikvienam lietošanā. GraphQL joga. GraphQL joga ir vēl viens viegli lietojams un konfigurējams GraphQL servers, kas balstīts uz GraphQL.js un tostarp citām modernām JavaScript tehnoloģijām. To izstrādā un uztur industrijā labi pazīstami atvērtā koda entuziasti, piedāvā ērtu API un piemērots ātru prototipu veidošanai un izstrādei. Nu, un tas ir arī viss priekš šīs epizodes. Tiekamies nākamajā!